Dēļ Lenina. Pradolžīja jau saratņi. Ļeņina darbu turpināja viņa līdzgaitnieki, starp kuriem arī Latvijas dēli. Jānis Rudzutaks, VKPB politbiroja loceklis. Ievērojams padomju karavadonis Jānis Fabricius. Latviešu bolševiku valsts. Šāds jautājums ar piebildi ķēpīga tēma rotā žurnālista Māra Zandera grāmatu, kurā atbildes tiek meklētas sarunā ar vēsturnieku Jāni Šiliņu. Ir tāds viens raidījums, kas gan nav Latvijā, kuram nosaukums ir, ko zinātnieki jums nestāsta, punkts, jo viņiem neviens nejautā. Nav jau tā, ka mums cilvēki nezinātu pētnieki par sarkaniem latviešiem vai tam līdzīgi, bet nu, tā kā tas nav baigi interesanti publikai, iespējams bijis līdz šim, tad viņiem vienkārši nav pajautāts. Un tas mērķis jau vienkārši bija izrunāt šīs lietas. Jā. Minētā grāmata ir viena no izdevniecības Aminori izdevuma sērijas Latvijas vēstures mīti un versijas, kas meklēs atbildes uz neatbildētiem un pretrunīgiem vēstures jautājumiem. Šobrīd izdotas pirmās divas grāmatas. Otrajā Māris Zanders sarunā ar Gintu Apalu polemizē par vācbaltiešiem un Krieviju. Vēsturniekiem, ja viņiem ļauj vaļu, profesionāliem vēsturniekiem, viņiem vienmēr rodās jautājums, cik akadēmiski rakstīt. Ja viņiem savukārt ir saruna formāts ar draiski noskaņotu pilsoni, tad viņiem kaut kādā ziņā ir intelligence par to, ka nu ko jautāju, tu atbildēji un sapsies, ko jūs no manis gribiet. Grāmatas ir adresētas plašam lasītāju lokam, tiem, kurus interesē Latvijas vēsture. Tās papildina arhīvu fotogrāfijas un fakti par notikumos iesaistītajām personām. Sēriju plānots turpināt nākamgad, un visdrīzāk tas būs vēsturisks ekskurss senlatviešu pasaulē. Tas līdzīgi, kā mēs esam tā kā sadeguši, saskatījušies Libertu un pārējās gleznes, ka mums ir bijis tur karalis Namējs un karalis Viestruts, un patiesībā nebūtu atnākuši visādi maitas vācieši, mēs jau būtu sen jau Somijas līmenī patstāvīgi valsts no 13. gadsimta. Ja? Nu, kas varētu teikt, nav gluži korekts apgalvojums. Ja? Es tomēr uzskatu, ka samērā vienkārši nostājos pats normāli cilvēku, kurš grib kaut ko noskaidrot pozīcijām. Jānis Lācis, Edgars Bite, Latvijas televīzija.